Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība lai ir ar mums šajā vakarā. Ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Mateja evaņģēlija 23. Nodaļā, kur Jēzus saka tā: Vai jums rakstu mācītāji un farizeji jūs liekuļi? Jūs dodat desmito tiesu no mētrām, dilvēm un ķimenēm, bet atmetat to, kas svarīgākais bauslībā – taisnīgu tiesu, žēlsirdību un ticību. Šo jums vajadzēja darīt un arī to otru neatmest. Aklie ceļa vadoņi, jūs knišļus izkāšat, bet kamieļus noriet. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Lūdzam svētī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Šajā svētdienā mūsu lielās kaimiņu valsts baznīcas ģimeņu jautājumu komisija publicējusi kādu dokumentu, kurā paziņots, ka baznīca kategoriski iebilst pret nodomu kriminalizēt bērnu sišanu ģimenē. Jo šādam bērnu sišanas aizliegumam nav morāla attaisnojuma. Aizliegums sist bērnus ir vērsts pret ģimeni, tradicionālām ģimenes un morālas vērtībām un mīlošu vecāku normālām tiesībām saprātīgā un mērenā veidā fiziski ietekmēt bērnus. Par saprātīgu un mērenu bērnu sišanu tiek definēta tāda sišana, kas nerada kaitējumu bērnu veselībai un attīstībai. Pie tam, kā norāda cienījamā komisija, nav nekādu šaubu, ka vecāku tiesības saprātīgā un mīlošā veidā sist bērnus ir paša Dieva ieceltas vecāku tiesības, kas pamatotas daudz vietas svētajos rakstos. Tiek pieminēts rakstu vietas gan no Salamana pamācībām, gan vēstules ebrejiem, gan citām. Kā norāda komisija, centieni sašaurināt Dieva dotās vecāku tiesības ir daļa no mūsdienu sabiedrībā vērojamām tendencēm uzbrukt ģimenei un ar to saistītajām tradicionālajām, garīgajām un morālajām vērtībām. Šie uzbrukumi saistīti ar radikālām pret ģimeni vērstām ideoloģijām, kas noviedz cilvēku dievišķo dabu, un kurām no kristīgā viedokļa raugoties piemīt atklāti sātanisks raksturs. Tālāk komisija norāda, ka arī tiem, kuri nepiekrīt šādam viedoklim, taču ir jābūt skaidram, ka bērnam daudz lielāka trauma par sitieniem būs situācija, ja vecāki par to nokļūtu cietumā. Šī ziņa man atsauc atmiņā kādu sarunu pirms nedēļas par vardarbību pret sievietēm, kurā piedalījās dažu konfesiju un nevalstisko organizāciju pārstāvju. Un sarunas gaitā mēs vienojāmies, ka pirmais, par ko mēs varam vienoties, ir, ka baznīcai ir viennozīmīgi un fundamentāli jānostājās upuru pusē, absolūti solidarizējoties ar upuriem, un vienlaikus atsakoties attaisnot, izskaidrot, pamatot varmākas pozīciju, viņa rīcības iemesls vai situāciju. Pirmais solis ir pilnīgi un galīgi atbrīvot upuri no jebkādas atbildības un vainas. Vardarbība ir sarkanā līnija, kurai nav nekādu vērā ņemamu attaisnojumu, paskaidrojumu vai pamatojumu. Nevardarbība ir augstākais bausls, kā mēs to zinām. Un katrs, kas izturās vardarbīgi pret otru, pie tam ne jau tikai fiziski, bet arī emocionāli vai garīgi, pārkāpi nevis kādu no baušļiem, bet pašu augstāko. Kas cita starpā ir vienīgais bausls,
ko vismaz tādā veidā Jēzus mums ir pavēlējis turēt. Tu vari ievērot visus pārējos baušus, turēties pie visām iespējamām tradicionālajām vērtībām, pie visa, kas Bībelē rakstīts un nav rakstīts. Bet ja tu pārkāp šo bausu, tad viss pārējais, ko tu ievēro, dara, pildi, ir kā skanošs varš vai šķindošs zvārguls. Tu vari ievērot visus Bībeles pantus, bet ja tu attaisno vardarbību Dieva vārdā, tu atmet evaņģēliju un noviedz patiesībā Kristus ciešanu un augšām celšanās dāvanu. Lasot šo komisijas atcerēto dokumentu, man pārņēma skumjas un dusmas. Kā ir iespējams tā kāst knišļus, bet vienlaikus būt spējīgiem norīt kamieļus? Kā ir iespējams rūpīgi dot desmito tiesu no mētrām, dilvēm un ķimenēm, bet atmest žēlsirdību un ticību? Kā var būt tik akls un neredzēt, ka vardarbības attaisnošana ir pret evaņģēliju garu, pret Kristus mācību? Jā, visas viņa dzīves, nāves un augšām celšanās aizvaucīšana prom. Dievs esot vecākiem devis tiesības sist bērnus, un to apgalvo baznīca. Un jau kuro reizi pēdējo mēnešu laikā šķiet, ka tu esi pamodies aizpogulajā, otrādi apgrieztā pasaulē, kur ļaunais kļuvis par labo, bet labais tiek nīdēts un pasludināts par sātanisku. Dokumenta autori uzskata, ka ja sišana nerada kaitējumu bērnu veselībai un attīstībai, tā ir atļauta. Un, kad to dzirdam, tad saprotam, ka atkal tā ir runāšana par to, par ko pašiem nav nekādas jēgas. Jo vardarbība jau ir ne tikai sišana, bet arī visa veida fiziska, emocionāla cietsirdība, seksuāla vardarbība, novaidība vai cita veida izturēšanās, kas apdraud ne jau tikai bērnu veselību un attīstību, bet arī pašcieņu un vērtību. Un vardarbība jau nav tikai fiziska. Sišana, grūšana, kniepšana, purināšana, bet ir emocionāla. Aizskarot vārdiski, lamājot, draudot, ignorējot, pazemojot vai bērnu klātbūtnē vardarbīgi izturoties pret citiem. Vai arī seksuāla vardarbība, iesaistīšana kādās darbībās, kuras bērns nesaprot vai kurām bērns nevar dot apzinātu piekrišanu, ne tikai iesaistīšana, bet arī runāšana par to vai skatīšanās dzīvē vai internetā. Bet ko te no ar tādiem augstumiem? Ja jau ir baznīca, kura pat fizisko vardarbību attaisno ar Dieva pavēlu un tradicionālām vērtībām, tad kur nu vēl līdz tādiem smalkumiem kā emocionāla un seksuāla vardarbība? Tad ir iespējams tikai šos nezinīšus, līdzcietīgi, kā nesaprātīgs bērnus izturēt un mīlēt un sacīt, viņi nezina, ko dara. Jā, šī pieredze patiešām mūs ved tuvāk Jēzumu, jo šķiet tieši tā bija arī viņa pieredze, sastopoties ar to cilvēcisko, reliģisko, garīgo un attiecību realitāti, kurā viņš nonāca nākošajā pasaulē, kas aptvēra viņa dzīvi, viņa laikmetu. Patiesībā piepieši mēs daudz labāk saprotam Jēzu, jo tiešām tas ir iespējams. Tu vari rūpīgi ievērot sev vērtos un izdevīgos Bībeles tekstus, uzskatīt, kā ar to tu Dievam kalpo, saukt to par paklausību evaņģēlijam un Kristum, taču patiesībā būt tik tālu no evaņģēlija vēsts un svētā gara dāvans. Manuprāt, viens no fundamentālajiem iemesliem, kāpēc mūsu kā kristīgu cilvēku apziņā nepārtraukti, neuzbāzīgi, bet ļoti strikti, vienmēr un visur, kristietībā tiek atgādināts krustā sistā tēls, ir vai darītu mūs jūtīgākus pret vardarbību, mācīties to atpazīt, ieraudzīt, nenoliekt, neattaisnot, bet stāvēt krusta priekšā, šī netaisna apsūdzētā un nogalinātā Kristu, šī upura priekšā un lēni to, ko tu redzi, griezt pret sevi un raudzīties, kur un kā mēs citus padaram par upuriem, pazemojam,
netaisni apsūdzam, sitam, nogalinam, ne tikai fiziski, bet arī emocionāli un garīgi. Un kā reiz tieši tur, no kurienes nāk komisijas dokumentā par sātaniskiem pasludinātie uzbrukumi ģimenei, tur rietumu sabiedrībā kaut kā šis jūtīgums pret vardarbību, pret bērniem un sievietēm ir daudz augstāks un smalkāks. Nu, kaut kā nevar neredzēt, ka tieši tur evaņģēlija vēsts un svētā gara darbība ir nesusi daudz labākus augļus. Jo ticība Kristum pēdējā konsekvencē nav savienojuma ar nenostāšanos. Nav savienojama ar nenostāšanos bez atlikuma upuru pusē. Ticība Kristum pēdējā konsekvencē nav savienojama ar upura neapkāmšanu, neidentificēšanos ar viņu, nesolidarizēšanos. Atceros, ka to man svētdienas skolas skolotāji mācīja jau vienā no pirmajām nodarbībām, kad sāk iet baznīcā vidusskolas pēdējā klasē. Man šķiet, tas ir kristīgās ticības alfabēts un reizrēķins. Un ja tu šo alfabētu nezini, tad viss pārējais, ko tu saki un rēķini, izklausās bieži kā nesaprotam murgi, neartikulētu skaņu savārstījumus, kuram nav nekāda sakara ar evaņģēliju vēsti. Aizvadītajā nedēļas nogalē mūsu draudzes nometnē Ķečos mēs daudz runājām un domājām par ēnu. Par to daļu sevī, ko neapzinamies, ko esam iztūmuši no sevis kā nepieņemamu, un kuru tā vietā, lai ieraudzītu sevī, mēs projicējam uz citiem. Kas nozīmē, ka viss tas, ko mēs kaislīgi un svētās dusmās pārmetam citiem, kā reiz ir arī mūsu pašu problēma, kuru sevī neredzam. Arī mans skumis ir daļa no tā. Jo redziet, mums visiem ir problēmas ar to enerģiju, no kuras rodas vardarbība. Manuprāt, tā ir visas kristietības un katra kristīga cilvēka ēna, vai nu kaismīgi noraidīt vardarbību, vai arī kaislīgi to aizstāvēt. Viena no domām nometnēm bija arī tā, ka ēna mums ir kā svešinieks. Mēs to noraidām, neatzīstam un atstumjam, jo mums no tās ir bail. Mēs to nesaprotam. Tā neatbilstam priekšstatam, ko esam par sevi izveidojuši. Un tāpēc to, kas mūsos neatbilst šim priekšstatam, mēs noraidam un beigās to vairs sevī neredzam, par to sevi aizmirstam un redzam to tikai citos. Un tāpēc arī visbiežāk tieši uz svešiniekiem mēs projicējam mūsos pašos nepieņemamās izpausmes, jo tieši svešiniekos, svešajos, bet ne sevī mēs šīs izpausmes ieraugam un ar tām cīnamies. Jo nevelti Bībeles lielā vēsts, tas pavadiens, kas stiepjas cauri daudziem, jo daudziem Bībeles tekstiem ir svešinieku mīlēšana, nevis svešinieku atgrūšana, istumšana, bet atvēršanās viņiem, uzņemšana pie sevis, sastapšanās ar viņiem. Visai Bībelei cauri iet doma, ka arī Dievs ir kā svešinieks. Jo viņš, kā tāds nezināms un nepazīstams, atklājās gan Mozum ērkšķu krūmā, gan kā Jēzus mācekļiem, gan kā augšām celtais tiem diviem, kas gāja zemā. Vācu psiholoģi un psihoterapeite Verēna Kasta raksta, ka svešais mūs vienlaikus biedē un fascinē. Un ja Dievs ir svešinieks, tad arī Jēzus. Un te mēs varam ieraudzīt to neparasto paradoks, ka ir iespējams kaismīgi pievūkt to, ko tu būtībā noliec. Kā tas piepieškļu vacīm redzam šajā komisijas dokumentā. Taču nebūsim naivi. Tas parādās redzams arī 100 un 1000 citos veidos, ne tikai kaut kur tur, bet arī daudz kur citur. Un arī pie mums, un mūsos, un manī, un tevī.
Jā, svešais mūs fascinē. Tas uzjundīja mūsos tās neapzinātās vēlmes pārkāpt robežas, būt citādākiem, mainīties. Tomēr fascinēt nav tikai kaut kas pozitīvs. Dažkārt mēs kļūstam kaut kā tā fascinēti, ka esam kā noburti. Šis svešais var būt kāda zeme, kāds cilvēks. Atceros, kāds kolēģis sacīja, ka bieži vien mēs iemīlamies svešiniekos, ne tāpēc, ka mēs iemīlamies tajā cilvēkā, bet mēs iemīlamies tajā svešajā, ko viņš nes, no kurienes viņš nāk. Šis svešais var būt kāda ideja, kāda fantāzija, bet arī mūsu pašu priekšstats par Dievu. Un ar šo fascinācijas objektu mums izveidojās tik stipra saite, ka mēs sākam uz to projicēt paši sevi. Vai tad mums nav labi pazīstami šie sapņi, ka ja mēs dzīvotu tajā un tajā zemē, tad gan mūsu dzīve būtu laimīga. Vai arī, ja mēs atrastu tādu un tādu cilvēku, tad gan mūsu dzīve nokārtotos. Vai, ja piemēram, visi piekristu tai mūsu idejai, tad gan pasauli mainītos un kļūtu laimīgi. Vai arī, ja visi pieņemtu manu reliģiju vai manu priekšstatu par Jēzu, tad gan būtu Dieva valstība. Pie tam mēs jau nekad nedomājam par to, kā par saviem priekšstatiem. Mēs vienmēr identificējam savus priekšstats ar Jēzu un Dievu. Tāpat arī šodien šī pieminētā dokumenta autora taču no visas sirds visticamākais no visas sirds tic Dievam un Jēzum. Taču kādam? Lūk, tas jau ir cits jautājums. Jēzus mūs biedē un fascinē. Un tieši tāpēc, ka viņa dzīve un mācība savā dziļākajā būtībā ir kaut kas tik ļoti nesaskaņojams ar mūsu dzīvi un mūsu izdzīvošanas mācību. Tāpēc Jēzus bieži nokļūst tēnā. Un mēs atrotītām piedurknēm metamies darboties ap knišļiem, dilvēm, mētrām un ķimenēm, citiem vārdiem, visiem citiem noteikumiem, likumiem, prasībām, idejām, bet pats svarīgākais, pats būtiskākais, pati svēto rakstu mēraukva evaņģēlijas paliek ēnā. Mēs to nespējam pieņemt. Mēs to patiesību apkarojam, nīstam, izmantojam to, vai citus apsūdzēt, noraidīt un apspiest. Krusta kari, vai varbūt vēl kaut kas absurdāks, tāds nosaukums. Tas ir tāpat, kā kāds teiktu, šī bija mīloša slepkavība, vai šī ir melna gaisma. Tas ir absurdi. Un tā kā kristietība un vardarbība teorētiski ir nesavienojamas lietas, tad vardarbība arī kļūst par baznīcas ēnu, kuru tā projicē uz citiem, tai skaitā arī uz to, ar ko tais saita visstiprākā uz Dievu. Jo nav nekāds noslēpums, ka savu ēnu mēs ļoti bieži projicējam uz tiem mūsu vistuvākajiem, uz tiem, kas pie rokas. Tie vienmēr vainīgi pie tā, kas ar mums notiek. Un redziet, šis dokuments jau vismaz mani, varbūt arī jūs nezinu. Šis dokuments satrauc tik ļoti tāpēc, ka tajā šī ēna ir izvīdus laukā. Tā piepiši ir atkailināta. Piepiši mēs to redzam un mēs sakam, kā tā var? Tas taču ir šausms un tamlīdzīgi. Taču redziet, ēnas izvīšana laukā ir vienīgais veids, kā ar to sāk darboties un integrēt sevī. Šī ēna, šī āža kāja, kas piepiši uz papīru uzrakstīt, tas ir tas sātaniskais, tas baļķis, kuru neredzam sevī, bet kurš ir sabirzis kā miljards gruzīši visos citos, un tāpēc mums šī pasaule liekas tik sātaniska, tik pret mums, tik uzbrūkoša. Darbs ar ēnu sākās no šādiem šausminošiem, apkaunojošiem brīžiem. Ir tīpaši no tiem brīžiem, jā, kad mums paliek kauns, kad mums nav ko teikt. Un tā bija tā sajūta, ka es pirmoreiz to dokumentu izlasīju. Nav ko teikt.
Taču stāsts jau nav tikai par šo dokumentu, stāsts ir par mums. Jo tad, kad mums paviek kauns, tad, kad mums vairs nav ko teikt, tie ir svēti brīži, tie ir ļoti labi brīži, tie ir svētīgi brīži. Jo stāsts par ēnu jau nekad nav par viņiem, bet par mums. Arī šis stāsts. Un mums šīs ēnas, jo tā jau nav tikai kādu viņu, bet arī mūsu ēna, tās ieraudzīšana var izrādīties ļoti svētīgi, ļoti palīdzoši. Jo tieši to jau vēlas Kristus krusts, lai mēs grieztos pret sevi, lai mēs atgrieztos no grēkiem un vēl spilgtāk ieraudzīt tos, tās savas dzīves vai savas sabiedrības vai baznīca ēnas puses, kur joprojām mēs sitam krustā, kur joprojām mēs pieciešam, kas sit krustā, to attaisnojam vai pat veicinam. Un tas nozīmē nevis sekot vienīgi labajam un cīnīties ar ļauno, nevis kopt kviešus un izravēt nezāles, nevis vilkt robežus starp tiem, kas evaņģēliju aptver un tiem, kas neaptver, vai kurā pusē mēs katru sev neredzētu. Palikt evaņģēlijā nozīmē palikt pretstatos. Tas nozīmē integrēt pretstatus. Jēzus nevienu brīdi nepagriež muguru farizējiem un rakstu mācītājiem, vai dotos tuksnesī izkopt evaņģēliju skaidro mācību. Viņš paliek tur visam pa vidu, kur aug labais un ļaunais. Viņš netaisās nekur doties, nekur bēgt vai karot. Un ja vien viņu nebūtu piesietuši krustā, viņš arī būtu tur palicis, tur, kur viss aug kopā. Jo tikai vēnām un pamazām ēnā palikušais, ēnā iestumtais var atgriezties mājās. Tas ir garš process. Un varbūt tieši par šo procesu mēs arī saucam Dieva valstības nākšanu. Tādu dzīvi, kur visi būs atgriezušies mājās. Kur viss būs atgriezies mājās. Kur nāks no ziemeļiem, dienvidiem, rietumiem, austrumiem, no turienes, kur tagad gaisma, un no turienes, kur tums. Kur robežas vairs nebūs. Un šajā procesā kādā brīdī arī robežas starp baznīcu un pasauli zaudē savu jēgu, jo tā vairs nav robežas starp kviešiem un nezāvēm, ticīgiem un neticīgiem. Jo redziet, baznīcai ar tās ēnu dažkārt var palīdzēt tikt galā sabiedrība, bet sabiedrībai ar savu ēnu baznīca. Jo ēnā vienmēr paliek tas, kam kādu iemeslu dēļ nav izdevies izaugt un nobriest un nest labus augļus. Tas, kas baznīcā ir palicis nenobriedis, nobriest sabiedrībā. Un tas, kas sabiedrībā ir palicis nenobriedis, nobriest baznīcā. Un tieši tas pats ar visiem citiem lielajiem pretstatiem, kā piemēram austrumi un rietumi, sieviete un vīrietis. Tikai tad, kad robežas sāk zust, var sākties auglīga sadarbība un rodas kāda jauna pasaule. Patiesi jauna radība, kurā iepriekšējo vairs neatcerēsies. Un varbūt arī mēs visi šajā laikmetā atrodamies tieši šādā, ļoti neparastā, sarežģītā, sāpīgā, izaicinošā, bet ļoti auglīgā procesā, kur gaisma mācās no tumsas, bet tumsa no gaismas.